Zijn er mee, het is weer bij. Mensen zijn thuis. Ben zeker, waar je boos? Ben je postkondig? Postkondig? Hij zei douche. Jani, pēc pusstundas būs ēst. Jani! Jani, kur tev gan dēlītis stāv? Kaut kur uz galda jābūt, paskaties! Labi! Šais dēlīts, kur tā daboji? Var skatīties ziņas, kamēr griež. Palāc šurp! Paldies, ka noskatījāties mūsu video. Ja jums patika, nospiediet laiku un neaizmirsiet abonēt manu kanālu. Karoč! Yes! Tā arī mums nesanāca viņu iznīcināt, nezinām iemeslu, bet skaties. Ai, viņš jau strādā. Viņš vēl aizvien viņu var izslēgt un ieslēgt. Tur ir arī cita funkcija jūtas. Un smaržo pēc gaļas. Mēs šo varam atdot kādam citīgam skolniekam skolām. Ja tu vēlies redzēt, kā mēs nākamajā video sašķaidām iPhone 5, neaizmirst nospiest laiku un abonēt mūsu kanālu, lai mums izdodas un jums arī. Atā!